No 7. līdz 11. janvārim Daugavpilī norisinās 3. starptautiskais jauno dziedātāju Ziemassvētku dziesmu konkurss, par uzvaru kurā sacenšas vairāk nekā 2000 jauniešu no 15 pasaules valstīm. Un, lai gan koncerti šoreiz nenotiek ierastajā formātā, vērot vokālistu sniegumu var ik viens mūzikas cienītājs. Sākotnēji šis konkurss bija daļa no starptautiskā garīgās mūzikas festivāla Sudraba zvani, kas vairāk nekā 20 gadu laikā kļuva par vienu no spilgtākajiem un ievērojamākajiem notikumiem Daugavpils kultūras dzīvē. Taču laika gaitā jauno dziedātāju konkurss ir attīstījies un kļuvis par neatkarīgu pasākumu, kas šoreiz ieskandinās jauno gadu citā formātā. Priekšnesumi no dievnamiem un koncertzālēm pārcēlušies virtuālajā telpā. 66 kori, 81 solists, kā arī vairāki vokālie ansambļi un dueti, kas pārstāv Latviju, ASV, Bulgāriju, Grūziju, Horvātiju, Makedoniju, Rumāniju, Zviedriju un daudzas citas valstis, iesūtījuši savus priekšnesumu ierakstus. Labākos sniegumus kopš 7. janvāra ik viens interesants var noskatīties YouTube kanālā Latvijan Contests. Mēs šo konkursu plānojam jau vasarā, jau bija zināms, ka tā pandēmija turpināsies un sākumā mēs plānojam gan attalināti, gan arī klātienē. Un vairāki solisti un kolektīvi bija plānojuši atbraukt uz Daugavpili. Bet nu, mēs zinām pašreizēju situāciju un visi dalībnieki piekrita sūtīt savus ierakstus, lai piedalīties mūsu konkursā. Visus iesniegtos ierakstus vērtēs žūrija, kura sastāvā ir 8 mūzikas eksperti no 6 valstīm. Līdz 11. janvārim tiks noteikti uzvarētāji vairākās kategorijās. Tradicionālā originālā Ziemassvētku dziesma, Ziemassvētku tautas dziesma, Ziemassvētku laika sakrālais skaņdarbs, mūsdienu Ziemassvētku dziesma. Rezultāti tiks paziņoti jaunnedēļ. Mūzikas konkursa rīkošana attālināti 2020. Gadā kļuvusi par ierastu praksi. Daugavpilī šādā formātā norisinājās vairāki pasākumi, kuru dalībnieku sniegums līdztek uz Ziemassvētku dziesmu konkursa dalībnieku priekšnesumiem, arī apskatāms Latvijan Contests kanālā. Mēs izvietojam labākus priekšnesumus, ne visus, bet labākus. Tas kanāls Latvijan Contests domāts visiem mūsu Daugavpils konkursiem, kā zināms, mums notiek Sudraba zvani, mums tagad notiek jauno Ziemassvētku dziedātāju konkurs. Pagājušajā gadā mums ļoti sekmīgi notika jaunu pianistu konkursu stroka vārda. Un plānots, ka šajā kanālā Latvijan Contests visi varēs vērot konkursantu sniegumu visu laiku, gan stroka konkursa, gan Ziemassvētku dziesmu konkursu, gan arī turpmākus visus pasākumus. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.